Četrus gadus līdz pagājušajam pavasarim īpašuma departamentu vadīja Aija Rimicāne, kas pirms tam bija iepriekšējā direktora Oļega Burova vietniece. 2017. Gadā Burovs, kurš tagad ir partijas gods kalpot Rīgai vadītājs, tika ievēlēts Rīgas domē un toreiz de facto stāstīja. Viņš panācis to, ka vēl aizjošā doma apstiprina Rimicāni pastāvīgās direktoras nevis pienākuma izpildītāja samatā. Šeit ir tikai profesionālis un Aija Rimicāne sākt strādāt Rīgas domē vēl pagājušā gadsimta ļoti liela pieredze. Pēc tam, kad Rimicāne devās pensijā, par direktoru pienākumu izpildītāju tika iecelts iznomāšanas un piedziņas pārvaldes priekšnieks Vladimirs Ozoliņš, kas departamentā strādā kopš 2008. Gada, bet uz amata tika izsludināts konkurss. Kā izrādījās, tajā piedalījās arī Ozoliņš, jo šonedēļ pilsētas īpašuma komiteja nolēma tālāk virzīt viņa kandidatūru. Ozoliņš komitejā tika iztaujāts kā trešais kandidāts. Nedēļu iepriekš slēgtā sēdē deputāti uzklausīja konkursā visvairāk punktus ieguvušo Andri Kupci. Ilgus gadus nekastamo īpašumu biznesā nostrādājušais Kupcis janvāra beigās saņēma Rīgas domas personāldaļas vēstuli par to, ka viņš ir uzvarējis konkursā. Tur gan bija piebilde, ka viņa kandidatūra tiek nodota tālākai virzīšanai Rīgas mēram un pilsētas īpašuma komitejai, bet gala lēmums ir Rīgas domas ziņā. Man pašam likās, kad es atbildēju labi, es atbildēju praktiski uz visiem komitejas locekļu uzdotajiem jautājumiem. Nākamajā rītā es saņēmu telefonisku informāciju, kad diemžēl mana kandidatūra tālāk virzīta netiek. Kupcis ir pieprasījis rakstisku pamatojumu šādam lēmumam, jo ir sašutis, ka tika iztērēts gan viņa paša, gan nominācijas komisijas laiks. Konkurss esot bijis ļoti nopietns un sarežģīts, jo tika izsludināts jau pagājušajā augustā. Septembrī Kupcis ziedoja 70 eiro jaunajai konservatīvajai partijai. To komitejā pieminēja arī kāds no deputātiem. Visticamāk, šī ir tie diskriminējošie jautājumi, kur uzdošanu Kupcim kritizēja JKP pārstāvji. Viņš pats uzsver, ka tagad ar partijām viņam nekāda sakara neesot. Un to es absolūti netaisos nekādā veidā slēpt, kad es esmu bijis jaunās konservatīvās partijas biedrs. Kādēļ? Tādēļ, kad strādājot nekustamā īpašuma nozarē, šīs partijas izvestā politika man personīgi bija ļoti simpātiska, bet uzsākot šo konkursu, es uzrakstīju iesniegumu par to, kad es jeb kādu savu darbību apturu, jeb kādā partijā, jo mana stingra pārliecība bija tā, ka man šajā amatā ir jābūt pilnīgi politiski neitrālam, kas es arī esmu. De facto zināms, ka vairākiem komitejas locekļiem prātā spilgti palicis Kupča uzstāšanās sākums, kurā viņš uzsvēris, ka nepazīst Šleseru, Šķēli un Lembergu. Dažiem tas esot atgādinājis politiskas debates, nevis darba interviju. Kupcis arī uzsvēris, ka viņš esot gatavs cīnīties ar būvnieku karteli, lai gan vēsturiski ir sadarbojies ar konkurences padomes sudītajām būvfirmām. Protams, jā, es strādāju nekustamā īpašuma nozarē vairāk nekā 20 gadus. Loģiski, kad es esmu sēdējis ar Merku pie viena galda, ar RBS skalu, ar RE un RE, protams, kā savādāk. Bet tas, ko es varu skaidri un gaiši deklarēt, ka šajā te periodā, par ko iet runa, teiksim, šajā te karteļa ziņojumā, es ne ar vienu kartelī iesaistīto firmu neesmu sēdējis pie viena galda un neesmu noslēdzis nevienu celtniecības līgumu. Attiecībā pret karteli es esmu pilnīgi tīrs. Komitejā balsojums par to, ka Kupcis netiek virzīts tālāk, bijis pārliecinošs. Arī otro nominācijas komisijas izvirzīto kandidātu, kādreizējo privatizācijas aģentūras un Rīgas brīvostas valdes locekli Juri Vaskānu, deputāti neatbalstīja, bet pārliecinoši nolēma tālāk virzīt trešo, proti Vladimiru Ozoliņu. Visiem trim kandidātiem punktu skaits bijis ļoti līdzīgs, zināms de facto. Noprotams, ka jaunā konservatīvā partija ir neapmierināta par to, atbalstīts tiek komitejas locekļa, bijušā mēra, bet tagad opozicionāra Burova kādreizējais padotais. Neskaidrības ar procedūru arī esot slikts signāls citu amata konkursu pretendentiem, uzskata vicemēra Linda Ozola. Latvijā nav lielāka darba devēja par Rīgas pašvaldību. Tad mums vēl jo prasīgākiem ir jābūt pašiem pret sevi, ņemot vērā ar kādu tādu vērtību. Mēs tomēr esam nākuši kā pārmaiņu koalīcija, pārmaiņu vadības ieviesēji Rīgā. Galvenie publiskie pārmetumi no JKP puses tika veltīti pilsētas īpašuma komitejas vadītājiem Dainim Locim no Nacionālās apvienības, kurš esot organizējis darbu tā, ka pirmais kandidāts Kupcis ticis noraidīts pirms deputāti varējuši uzzināt, kas tad ir pārējie divi. Locis skaidro, viņa galvenais uzdevums ir panākt to, lai departamentā beidzot tiktu apstiprināts direktors. Virzīt uz domas sēdi balsojumam cilvēku, kam tur nebūtu politiska atbalsta, neesot vērts. Turklāt tas nebūtu korekti arī pret pašu pretendentu. Viņš jau ir saņēmis tiešām labu punktu skaitu,
Un tas ir vērtējums gan no šiem te profesionālās atlases kompānijas, gan arī no politiķiem, ko mēs viņam arī sēdē arī beigās pat teicām, ja, kad nu, jūs esat tiešām tur pieredzējis un daudz izdarījis un tā tālāk. Bet varbūt šajā departamenta vadībā nu, mēs viņu tā kā politiķi īsti neredzam. Un man, es vēlreiz saku, man pārsteidz tas, ka cik vienprātīgi bija arī šeit koalīcija, nu, partijas, ja, izņemot varbūt vienu, un arī opozīcija savā veidā. Komitejas loceklis ir arī Rīgas mērs Mārtiņš Staķis no Par progresīviem. Viņš nenoliec, ka koalīcijā JKP retorika ir pārunāta, bet partijas pārmetumiem viņš nepiekrīt. Arī departamenta līdzinājā darbinieka nonākšana augstāk amatā nebūtu pretrunā ar vēlētājiem solītajiem principiem, uzskata Staķis. Šī ir vieta, kur strādā profesionāļi. Vai viņi pilda savu darbu un viņi turpina šeit strādāt un iespējams pat augt pa karjeras kāpnēm, vai viņi nedara savu darbu vai nedara darbu goprātīgi. Mēs to pārbaudam, ierosinām disciplināru lietas un rīkojamies. Nu, tas ir vienīgā mēraukla. Iespējams, ka partijām ir kaut kādi savi favorīti un savas vēlmes, kurš lai uzvar vai neuzvar konkursā, bet es nekādu nevaru viņām palīdzēt. Es dēļ tā, tagad nemainīšu nolikumus, nepielāgošos viņu vēlmēm. Mans uzdevums šeit kā domas priekšsēdētājai ir nodrošināt darbu. Rīgas domas koalīcijā šobrīd ir 39 deputāti no 70. Tas nozīmē, ka vairākumu koalīcija saglabātu arī tad, ja 4 deputātu veidotā JKP frakcija no tās izstātos. Vicemēra Linda Odzola de facto gan apgalvoja, ka šobrīd šādu plānu partijai neesot. Gluži pretēji, varbūt kāds cits vēlētos redzēt viņus aizējumu, taču jaunie konservatīvi esot apņēmības pilni turpināt cīnīties par tīsiskumu un labu pārvaldību. Savukārt Rīgas mērs Staķis uzsvēra, ka no koalīcijas partneriem pirmkārt sagaida darbus, nevis skaļus politiskus uzmācījumus.